Tās ir mūsu meitenes, jā? Smukās. Jā, pūt nedrīkst. Jā, jā. Ievelciet vēderus, man neskatāties tik viesi. Svaram labu un būsim pie labu. Tad mēs iesim tik tālu, cik varēsim un... Vēl nedaudz jāpiekārto tērpi, jāsaskandina balsis, jo priekšā vēl kuldīgs novada tautas mākslas svētku kulminācija – diškoncerts Grauds pie grauda. Aiz muguras visiem pasākumiem piepildīta diena, jau no paša rīta Vārmes atpūtas parkā Aizupītis, pēc svinīgas ceremonijas atmeklētāji varēja ļauties tirgus lustēm, dažādām radošām nodarbēm, baudīt folkloras kopu sniegumu un dažādas izstādes. Ar izrādēm skatītājus priecēja kuldīgs bērnu un jaunie centra iestudētais Viļa Plūdoņa ļarba Seža Kažociņš, kuru Mālas pagasta amatieru teātra rādītā Edvarda Vulfa izrāda Līnas Murdā un Kuldīgas kultūras centra amatieru teātris un Dacas Priedes izrāda Kā mēs viņus. Savukārt Vārmes baznīcā bija vokālo ansambļu koncerts Mana sirds ir tavas mājas. Tradicionāli visi svētku dalībnieku uz diškoncerta vietu devās gājienā, tā priešgalā pašmāja zemnieku saimniecības Bētas Zirdziņš. Tā no katra kolektīva snieguma top garīgās vērtības. Tāpat kā maize ir mūžīga vērtība dzīvībai, tā arī tautas māksla ir mūžīga vērtība dvēselē. Mākslas svētkos dalībnieki bija ne tikai no Kuldīgas novada, bet arī kaimiņiem – Skrundas un Alsungas. Šāda svētka Kuldīgas novadā ir jau iesakņojusies tradīcija, kuras aizsākumu meklējam tad, kad visi minētie novadi bija vienā rajonā. Katru gadu pasākums notiek kādā no pagastiem. Šoreiz nama mātas gods ticis Vārmei. Svētku tēva – Grauds pie grauda. Nav izvēlēta nejauši. Mēs Vārmē pārsvarā ir bijuši zemnieki. Mums ir lieli, labi lauki. Mēs šeit izsens esam audzējuši labību, nodarbojušies ar lauksaimniecību, ar zemniecību. Un arī tagad patiesībā mūsu pamats ir mūsu lielie zemnieki, ne tikai lielie, arī mazie zemnieki. Kopā pulcē 500 dalībnieku. Šis ir laiks, kad visus amatieru mākslas kolektīvus var ieraudzīt vienviet un baudīt viņu sniegumu. Savā ziņā tas ir tāds koncerts, ko mēs rādām, ko nu pa gadu esam kādu pūru pielocījuši. Tā ir reize arī, kad vasarā visiem novada kolektīviem sabrauk kopā un izdzīvo tādu jauku vasaras zaļumballi.
Un it sevišķi šajā gadā, ka pēc dziesmas svētkiem kolektīviem bija brīva izvēle, un viņi varēja mācīties repertuāru to, ko no sirds kāro, un tad šoreiz arī to parādīt, lai mums nav kā vienmēr jādējo koprepertuārs. Neskatoties uz to, ka parasti pirms dziesmas svētkiem rodas daudz kolektīvu un pēc dziesmas svētkiem samazinas, tad man ir ar prieku jāatzīmē, ka šogad tā nav. Mums pat ir nācis viens ēdulis vidējās paudzes kolektīvas mudurs klāt, un arī nav neviens gājis mazumā. Mana sirdslieta un topošā profesija. Protams, mans piemērs ir mana dēļ kolektīva vadītāja Inese Poriķa. Viņa man ir vienīgā bijusi visas gads, un tā kā viņa ir mans piemērs, un es smejos no viņas. Un tā pat arī grib turpināt. Es ar kādreiz bērnībā gāju līdz kaut kādai 4. Klasei, un tad to kolektīvu te dibināju un domāju, jāmēģina. Normāli. Biedri un viss tāds, normāls kolektīvs. Jauns papildinājums ir arī dziedātājiem. Kuldīgas kultūras centra jauniešu koris. Viena no tā diriģentēm Jana Pai padzīst, ka savākt vienkopus jauniešus un izkopt viņu vokālās prasmes nav viegli, jo jauniešiem ir daudz citu brīvā laika pavadīšanas iespēju. Tomēr tas izdevies. Mēģinājumi ir grūti, jā, un, protams, bet tas gandarījums, to, ko tu redzi, kad tas viss ir tapis gatavs un kad tu redzi tos jauniešus dēļiem un kāda ir viņu tā iekšējā būtība, tās acīs, tā dvēsās pasaule, tas arī atsver visu to darbu, ko tu dari. Gribējās to darīt un arī gāju un dziedāju. Vai ir nācies saskaties par dziedāšanu? Jā, ir kāda svinības, tad ir arī jādzied un patīk dziedāt. Pabeidz muzikas skolu un gribēju kaut ko jaunu izmēģināt. Un dzirdēju, ka ļoti labs kolektīvs, ļoti labs diriģents un tādēļ arī izvēlējos kori. Svētki ir arī reize, kad kolektīvi dižojas ar saviem tautas tērpiem. Spilti pamanāms bija jauktā kora Ventava dziedātājs. Ļoti daudz priecājas par šiem tērpiem. Viņi ir suitu stilizētie tautas tērpi un sev vākāju šo tērpu. Kamēr dzied korī? Tas ir pavisam cita vērtība, cita vērte tautas tērpā dziedāt. Es iezīmēju, no kurienes es nāku to latviešu tautas. Ja man tas tā tiešām asociējas ļoti. Un dziesma tas ir tas, ko man neviens nevar atņemt. Bez es pliks vai nabaks, to man neviens nevar atņemt. Es vienkārši dziedu. Tas ir kā mantojums. Man mamma dzied, es dziedu un arī mana meita dzied. Mums visām patīk dziedāt. Estrādē lustīgu gaisotni radīja ne tikai dziedātāji un dejotāji, bet arī muzikanti, kapela Lēnām par tiltu un Rumbas kvartets. Jāteic, ka kuldīdznieki Rumbas kvartets kopā spēlē vienu gadu, bet jau ir ieguvuši skatītāju un klausītāju simpātijas, šlāgera aptaujas ziemas sezonā kļūstot par labākajiem, bet kopumā iegūstot Latvijā otro vietu. Kapitāli mums jau no pirmais pasākums ar dejotājiem, jo ar dejotājiem visfainākie pasākumi ir. Jo tagad arī spēlē visi dejo, kas var būt labāks? Ar vien labāk tā saspēle rodās un augam un arī prasumi, protams, vēl joprojām. Un arī patīk spēlēt. Īpaši šai reizē darināti Māles Čīvīši un izcepti maizes kukulīši kā pateicība par piedalīšanos tika kolektīvu vadītājiem. Ieva Benefelde, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.